Bet ceļā uz neatkarību un savu tradīciju, kā arī valodas nostiprināšana Baltijas valstis ir bijušas kopā. Bet vai latviešiem ir interese iemācīties kaimiņu, igauņu valodu, vai mūsu valodā ir radniecisko lietuviešu valodu? Piedāvājums šo valodu kursiem pašlaik ir plašs. Ir gan kursi klātienē, gan attālināti, gan grupās, gan arī individuāli. Tomēr interese par tiem ir visai maza. Kā to skaidrot un vai ir svarīgi prast ar kaimiņiem sarunāties viņu valsts valodās? Stāsta Vikta Anstrete. Angļu valodu mācību centrā poliglot pieaugušie mācās daudz. Pieprasījums pēc populārās angļu valodas ir nemainīgi liels, augusi arī interese par latviešu valodu. Un pēdējā pusgada laikā arī par arābu valodu, kur atvērtas pat 5 grupas. Mācību centrs poliglot ir viena no samērā daudzām iestādēm, kas piedāvā apgūt arī lietuviešu valodu un igauņu valodu. Igauņu valoda nav, diemžēl, pieprasīta, bet 5 gadu laikā lietuviešu valoda ir pieprasīta, vairāk tā ir individuāli, kaut kādu iemeslu dēļ klientiem, vai tas ir privāti saistībā ar atvērts kāds biznesu Lietuvā, vai arī mācības ir ar mācībām saistīts, bet viņi individuāli mācas. Ja nav praktiskas vajadzības vai kādi privāti iemesli, tad valodas iemācīšanās nebūs prioritāte, secina mācību centrā. Internetā ir pieejami vairāki piedāvājumi kursiem, gan attālināti, gan klātienē, taču interese par lietuviešu un igauņu valodām arī citās mācību iestādēs ir maza vai nav vispār, apliecina kursu organizatori, kas gan intervijai nepiekrita. Pēc 2017. Gadā veiktās centrālās statistikas pārvaldes aptaujas 1,9% iedzīvotāji prot lietuviešu un 0,1% prot igauņu valodu. Tie ir aptuveni 17 tūkstoši iedzīvotāju, kas māk lietuviešu valodu, un nepilni 2 tūkstoši, kas saprot un runā igauņu valodā. Jaunākas aptaujas dati būs zināmi šogad rudenī. Vai šīs valodas vajadzētu mācīt un zināt? Tā ir tāda cieņa apliecinājums, ja mēs apskatāmies kaut vai Igaunijas mājaslapas, dažādas, piemēram, Pērnavas spā mājas, nu šī akvaparka mājaslapa, tur ir informācija latviešu valodā. Ja mēs aizbraucam uz AHA centru, tur ir pat darbinieki, kuri apkalpo latviešu valodā. Tāpat laikā, cik ir liela šī uzmanība, ko mēs pievēršam mūsu kaimiņiem, mēs viņiem parasti piedāvājam 2 alternatīvas – angļu vai krievu valodā sazināties. Deputātu grupā sadarbībā ar Lietuvas parlamentu tas ticis aktualizēts. Piemēram, līdz ar plānu atteikties no krievu valodas kā otrās svešvalodas, skolās varētu vairāk mācīt kaimiņu valstu valodas. Mēs esam tikušies ar Lietuvas parlamentāriešiem, viņi arī atbalsta šo pieeju, ka mēs kā otro svešvalodu atsevišķās skolās varētu ieviest lietuviešu valodu. Es domāju, pieprasījums tam būtu, un tā ir arī tāda likumsakarīga loģika. Savukārt deputātu grupas sadarbībā ar Igaunijas parlamentu vadītāja vietnieks uzskata, igauņu valodu vajadzētu plašāk attīstīt augstākās izglītības līmenī. Skolās ne visās, bet pierobežā varētu. Iespējams, ka tajās teritorijās varbūt, kad arī būtu vēlams šo te valodu mācīt padziļinātāk nekā varbūt vienkāršā saziņas valodas līmenī. Bet tas lielais jautājums, manuprāt, ir tas, kā mūsu sabiedrības spēja sazināties vienu un saprasties vienu ar otru. Un tur mums tieši akadēmiskais personāls ir tas, kas ir kritiski svarīgs. Iespējams, ka par šiem jautājumiem varētu runāt biežāk, jo arī sadarbības grupās vairāk diskutē par praktiskiem jautājumiem, piemēram, dzelzceļa līnijas Rail Baltica būvniecību. Vita Anstrete, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.